10, jā. 5, 4, 3, 2, 1, starts! 50, labais 5! Jā. 20, lejā 10, roteris no kreisās ass! Labais 5 augšu. 20 kreisais 4 vēlu turēt. 10 lejup tramplīns. Kreisais 4 vēlu turēt. 10 tramplīns uz labo 3 turēt. 20 kreisais 3 plus šaurs. 10 labais 4 uz kreiso 4. Uz kreiso 4, 20 tramplīns pa labo, 20 augšu, tramplīnā kreisais 4, 2, uz man, uz labo 4, garš lejā, turēt, 10, kreisais 5, jā, 10, kreisais 5, 30, labais 4, plus turēt tramplīnā, uz kreiso 4 augšu. 10 tramplīns uz kreiso 5 mīnus. 10 tramplīnā labais 3 mīnus turēt. 10 kreisais 3. 10 labais 2.